Re, viss ēters ir te! Tas ir lielākais negadījums ar dabā noplūdošu piesārņojumu, kādu Latvija šķiet pieredzējusi. Tā par Daugavpils pievārtē Naujienes pagastā noplūdušajām dūņām saka iesaistītās institūcijas. Kamēr steigšus tiek likvidētas avārijas sekas, vietējie iedzīvotāji ir neziņā, kas notiks, ja uznāks sals. Šobrīd dzeramais ūdens gan cilvēkiem, gan dzīvniekiem tiek piegādāts cisternās, bet cik ilgi tas tā turpināsies, nevienam nav nejausmas. No Naujienes pagasta ziņo Anda Boša. Šis tukšais lauks man aiz muguras ir dūņu lauka krīži, piektais dūņu dīķis. Vēl nedēļas sākumā tas bija pilns, taču tad, nenoskaidrot iemeslu dēļ, šeit radās pārāvums un 14 tūkstoši tonnu dūņu izflūda mežā un purvā. Nepilnu kilometru tālāk Marijas kundze atgriežas no veikala ar iepirkumiem. Pirmā, kas dārziņu kooperatīvā ievērojusi netīro ūdeni, esot bijusi kaimiņiene. Es pati neko nejutu, bet kaimiņiene teica, mazgājusi rokas un jutusi nelabu smaku. Domājusi varbūt vecās lapas, meliorācijas kanālos sākušas pūt, tāpēc tā smaka. Tikmēr Marijas vīrs, 86 gadus vecais Valoģa, kopā ar uzticamo draudzeni Niku piekopj mājas soli. Mazgāties nedrīkst, dzert nedrīkst, no akas ņemt ūdeni nedrīkst. Kā dzīvot? Kas tālāk notiks, nezinām, varbūt tas uz mēnešiem ievilksies. Un nākamajā nedēļā taču jau salu sola, cisternas aizsals. Ko mēs darīsim? Bet izrādās pirmie, kas cēla trauksmi par nelāgo smaku apkārtnē un potenciālajām briesmām, bija mini zoodārza Jurita saimnieki. Mums ir lieli zirgi, poniji, visvisādi daudz dzīvnieku. Ūdens patēriņš ir diezgan liels. Dienaktī 2 tonnas, tas ir daudz. Un to visu jūs ņemat no tās upes? Jā, mēs ņemām no upes, jo akā, diemžēl, mēs nevarējām akumus, mēs varējām izpumpēt, bet mēs turējām akā, vienmēr bija kā rezerve, bet tagad arī akā ūdens vairs nav lietojams. Vairāk vispār ūdens nav apkārt lietojams. Nu, tuvākā ir apkārtnē. Šajā vietā jau kopš 1986. Gada tiek uzglabātas dūņas no Daugavpils notekūdeņu attīrīšanas iekārtām. Pirmais, ko mēs izdarījām, izveidojām aizprostu, kas neļāva piesarņojumam izplatīties turpmāk pa Stropicas upi. Ja? Tādējādi piesarņojums kopumā bija lokalizēts ap noplūdes vietu pārpurvotajā mežā. Tomēr visticamāk, pa meliorācijas kanāliem piesārņojums iekļuvis arī lielākajā Līksnes upē. Lai novērstu zīvju bojāju, valsts vides dienests lūdzas piesaistīt specializētu uzņēmumu, kas abu upju ūdeni bagātina ar skābekli. Upes ūdenī šobrīd nokļuvis liels daudzums organisko vielu, un šīs organiskās vielas ļoti strauji patērē skābekli. Un attiecīgi, nu, lai šo te skābekli, tāda skābekļa daudzuma vismaz uzturētu un kompensētu šo te lielo patēriņu, un attiecīgi tālāk lejtecē, piemēram, arī zivis, lai nesāk slāpt, tad tas ir viens no veidiem, kā šo te var nodrošināt. Naujienes pagasta Kašetņikos ir 12 lauki ar aptuveni 142 tūkstošiem tonnu dūņu. Lauku apsaimniekotājs Sijā Daugavpils ūdens vadītājs saka, pieredzes ar šādu mērogu avāriju uzņēmumam nav, arī valstī kopumā risinājuma nav. Ja, piemēram, jaunsaražotas dūņas mums no 2007. Gada tiek piegādātas komersantam, kurš ražo biogāzi, bet ar vecam dūņam tāda problēma pastāv un risinājuma joprojām nav. Cik mēs griežamies ministrijā, cik mēs griežamies valstī, bet nevienas programmas tieši tāda vēsturiska piesārņojuma likvidācija nav. Turpināt cīņu par valsts iesaisti šīs problēmas risināšanā, jo problēma ir aizvēsturiska un šobrīd ir skaidrs, ka ne ir pieejamas programmas, ne ir pieejamas jebkāda veida finansējums jau kopš 2000. Gada sākuma, jo šis piesārņojums viņš ir no 80. Gadiem. Šobrīd purvainajā mežā uzsākta dūņu atsūknēšana. Valsts vides dienests paņēmis ūdens paraugus un turpinās to darīt regulāri. Tomēr pagaidām vēl neviens nevar pateikt, cik ilgā laikā upju un aku ūdens vietējiem būs atkal lietojams. Anda Bošaina, Skupčs, Latvijas televīzija.